Re, viss ēters ir te! Koncerts zālē CS 5. novembrī, tad jau šo sestdienu 4. reizi gaidāms koncerts draugi Andrejam Žagaram. Tajā skanēs dažādu komponistu opero ārijas. Programmā piedalīsies arī starptautiski atzīti solis no Francijas, Gruzijas, Armēnijas un Latvijas, bet līdzās Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris maestro Gintara Rinkeviča vadībā. Par gaidāmo koncertu šorīt saruna ar Andreja Žagara kultūras attīstības fonda valdes locekli komponistu Arturu Maskatu. Labrīt. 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 Ja, nu kā jau tas ierasts, 4. reizi tur piedalīsies tiešām izcili solisti, dažādi izcili mākslinieki šajā koncertā, kuri ir strādājuši kopā ar Andreju Žagaru viņa dzīves laikā. Nu, cik krāsaini, cik dažādā mākslinieka plejāde jūs iezīmētu? Paldies. Nu, vienmēr gribas uzaicināt ārkārtīgi spožas zvaigznes. Vienmēr gribas uzaicināt, kā jau jūs teicāt, tos māksliniekus, kas ir ar Andreju Žagaru kopā strādājuši, kā arī iepazīstināt publiku ar kādiem jauniem vārdiem. Un vienmēr gribas, lai tajā spožajā kompānijā būtu kaut kas no Latvijas. Kāds jauns mākslinieks, kāda jauna zvaigzne, kas dzimst. Un šoreiz tāds ir Edgars Ošlējs, latviešu bass, kas uzstāsies šajā CS koncertā. Bet kopumā mēs esam arī ārkārtīgi priecīgi un pateicīgi Latvijas Nacionālam simfoniskam orķestram, kas jau 4. reizi ir mūsu sadarbības partneris šajā koncertā. Un īpašs viesis ir koncerta diriģents Gintars Rinkevičs. Tas ir diriģents, ar kuru Andrejs Žagars kopā iesāka savus gaitas operā. Toreiz pirms 26 gadiem tieši Andrejs Žagars aicināja Gintaru Rinkeviču mūsu operas muzikālajā vadībā, un tam bija ļoti, ļoti liela nozīme. Kāda rakstura repertuāra dzirdēs? Repertuārs ir, es teiktu, skaistākās operu ārijas un skati. Tas nav izvēlēts nejauši. Arī tur ir daudzi tādi operu nosaukumi kā Carmen, Traviet, kas ir ļoti, ļoti populāra operu pasaulē un visās jomās ļoti bieži izmantota mūzika. Tas ir izrādes, kuras kādreiz iestudējis Andrejs Žagars, gan mūsu Nacionālajā operā, gan arī tālu ārpus Latvijas robežām. Tā kā tā ir repertuārā arī dominē šie nosaukumi, bet tā ir ļoti, ļoti skaista, ļoti emocionāla, tāda brīnišķīga mūzika. Runājot par māksliniekiem un to, ko dzirdēsim, pasen vienā intervijā Andrejs Žagars intervijā vienā teica, mani nogurdina un kaitina viduvējības. Nu, cik tad augstu latiņu šobrīd paši esat uzlikuši kā koncertu rīkotāji, nu, lai spētu to noturēt šo mākslinieku dažādību un saglabājot to izcilību piesaistīt? Jā, varbūt kā Andrejs Žagara viens no saukļiem vienmēr bija, ka viņu kaitina arī remdenums un tāda pašapmierinātība mākslā tam tur nav vietas. Un mēs cenšamies, lai tas arī šajā koncertā, tāpat kā iepriekšējos, tas ir izdevies, lai nu šīs viduvējības un pašapmierinātības latiņas tur nebūtu, lai tā būtu augsta latiņa, kurā tiešām uzmierdz kaut kas ļoti skaists. Jā, nu jāteic, Andrejs Žagars vienmēr meklēja dažādas enerģētikas uz skatuves. Viņam bija ārkārtīgi plašs šis radošais lidojums. Vai tas kādā veidā caurvīsies arī šajā koncertu programmā? Jā, nu parādās šie Andreja Žagara iestudēto operu nosaukumi. Un vismaz divi solisti no tiem, kas piedalās tajā koncertā, ir ar Andreju Žagaru cieši kopā strādājuši. Tas ir Armēnijas lielā vokālā cerība Liparits Avitis Jāns, kurš pašlaik jau būdams vēl ļoti jauns tenors, jau dziedus gan pasaules, gan dažādām visskaistākajām skatuvēm. Un tā ir Nino Surgulādze, Gruzijas mecosoprāns, kur arī mūsu operā kādreiz ir Andreja Žagara iestudējumā dziedājis Carmen. Koncerts jau šo sestdienu koncertzālē CS. Par ko jums pašam šobrīd ir vislielākais gandarījums pirms šī krāšņā notikuma? Par to, ka publikas interese aug, ka acīm redzot, mēs esam izturējuši kaut kādu laiku pārbaudu, un tā jau kļūst par noteiktu tādu tradīciju šie koncerti katru rudeni tuvu Andreja Žagara dzimšanas dienai. Un, protams, man gribas pateikties arī fonda atbalstītājiem, kuri palīdz, bez viņu palīdzības tas nebūtu iespējams. Nu, lai tiešām izdevies krāšņas koncerts CSIs šo sestdienu, un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Komponists Arturs Maskats šorīt pie mums rīt.